Lai arī dzīvi Covid pabojājas visai sabiedrībai, vidusskolēni to izjūt īpaši smagi. Nu pat veikta aptauja liecina, ka šajā trauksmainajā vecumā visu dienu pavadīt ekrānu priekšā ir īpaši nomācoši. Pusaudži atbildēs jūtam nopietnu spriedzi un pat ļoti depresīvas noskaņojumus. Stāsta Kristīna Žilde Krēvica. Kā tas ir? Mācīties vidusskolā, bet savu istabu dienas laikā tik pat kā neatstāt. Tādas attālināto mācību pieredzes nav nec man, nec ticu arī jums, mīļie TV skatītāji, tāpēc mums šķita interesanti noskaidrot, kā jūtas tāds 11. Klases skolēns, kuram jau turpat gadu ar īsiem pārāvumiem nav bijis iespējams kārtīgi satikties vai aprunāties ar saviem klases biedriem klātienē. Tad man ir tāds galds, lūk tāds, un šeit ir dators, kuras parasti noliek, un tad man šeit ir klāte, kurā es pierakstu. Elisai ir 17 gadu. Viņa mācās Rīgas Franču licejā. Jauna skola un klase pārnākusi vienu uz vidusskolu, bet jaunie klases biedri vairāk redzēti Zoomā nekā dzīvē, ja vien kāds vispār ieslēdz kameru. Atālinātās mācības sākās jau pagājušajā martā. Īsu brīdi septembrī satikās klasēs, bet kopš rudens brīvlaika atkal māju režīmā. No 8 līdz pustrījiem stundas tieši saistē, pēc tam vēl mājas darbi. Pie ekrāna kā minimums 5 brīžam pat vairāk stundu dienā. Biroja krēsla nav, meitene izlīdzas ar klavieru beņķīti. No sākuma visiem likās, ka tas ir tieši ļoti labi, varēs atpūsties, no rītiem izgulēties un tamlīdzīgi. Bet arvien, jo vairāk tas ielgās, jo vairāk ir tāda kā rutīnas sajūta, un tu esi laika vienās sienās, un tev nav komunikācijas, tāpēc, ka būtībā mums ir tā, ka ir tas ar Zoomiem vai ar MS Teamiem sarunas, bet viņās mēs redzam tikai vai nu skolotāju un melnos ekrāniņus, mēs cilvēkus neredzam, mēs nekomunicējam, vienīgi tad ar ģimenes locekļiem var, bet tikai, ja tu esi iesniedz laiku ar savu ģimeni vienā sienā, tad, nu, rodas arī konflikti vienkārši nenokā. Es neredzēju jēgu īsti mācībām, bija tāda kā, nu, tāds nu, tukšums iekšēji, tā kā bija tās mācības, mācīšanās spēc, bet tā, nu, bezjēdzīgi viss izskatījās, un tāpēc, nezinu kā citiem, bet manā dzīves nokritās, tāpēc, ka es vienkārši neredzēju jēgu vairāk mācībām, tad dīvainas sajūta, tad tukšumu, tad tikā, ka nezinu, ko darīt vienkārši ar to visu. Meitene tāda nav vienīgā. Aptaujā atklājies, ka 70% vecāko klašu skolēnu jūtas nomākti vai vientuļi mācoties attālināti. Ja pirms gada kā galveno izaicinājumu skolēnu minēja jaunas vielas apguvi, tad šogad jau ilgās stundas pie datoru un pašdisciplīnas trūkumu. Bet aptaujas veicēji visvairāk nobežījušies tieši par skolēnu komentāriem, kur iezogas pat depresīvas noskaņas. Skolēni pat atzīst to, kad viņi ir noguruši no vecākiem, ja vecāki arī strādā no mājām un viņiem ir jāmācās no mājām. Viņiem ir uzvedības traucējumi un uzmanības traucējumi, ko viņi paši atzīst. Un ir bijuši pat tik skaļi komentāri, kad viņi saka, ka viņi labāk grib šobrīd nomirt nekā sagaidīt eksāmenus. Izglītības ministra atbild īsi, lai ar jautājumu vēršamies pie veselības ministra un premjera. Par šo jautājumu es runāju ministru kabinetā vismaz pusotru. Mani nedzird arī psihologus, kas ir aicināti uz ministru kabinetu, tāpēc es jums ļoti iesaku runāt ar šo institūciju vadītājiem. Veselības ministrija savukārt sūta tālāk pie epidemiologiem, jo tieši uz viņu secinājumiem balstīt valdības lēmumi, proti, ka risks atļaut pulcēties, tai skaitā arī, lai mācītos, ir pārāk liels. Saslimstība Latvijā joprojām ir augsta, neraugoties uz to, ka mēs redzam samazinājumu. Inficēšanas riski arī ir ļoti augsti. Speciālists baidās, ka īsto ainu ieraudzīsim vien tad, kad vīrusa Britu paveic veidos 70, varbūt pat 90% no visiem saslimšanas gadījumiem Latvijā. Tikmēr Elisa cer, ka vismaz diplomu nākamgad varēs saņemt klātienē, nevis e-pasta pielikumā. Te ir visas tās mācības stundas. Kristīna Žilde Krēvica, TV3.